Re, viss ēters ir te! Turpmāko četru gadu laikā valsts kontroli plāno revīzijās vairāk pievērsties lietderības aspektiem, proti tam, vai valsts līdzekļi izmantoti pietiekami ekonomiski un vai ar valsts pakalpojumiem ir sasniegts pietiekami labs rezultāts. Tieši šodien aprit gads, kopš darba amatā sāka valsts kontrolieris Rolands Irklis. Tāpēc esam aicinājuši viņu uz interviju par pērn sasniegto un arī par tuvākajām iecerēm vadot valsts galveno revīzijas iestādi. Labrīt! Labrīt! Gads pēc stāšanās amatā noteikti gan atziņu, gan veikto darbu apkopojumam tāds nogrieznis ir. Kā jūs teikt, kas tad ir būtiskākais paveiktais pirmajā gadā jūsu ieskatā vadot valsts kontroli? Gads ir bijis ļoti ražīgs. Ir paveikts 27 finanšu revīzijas, vairāk kā 10 lietderības atbilstības revīzijas. Un pats galvenais ir uzrakstīt jaunā valsts kontrolas stratēģija. Proti, mums no šī gada 1. Janvāra spēkā jauna stratēģija, un kā jūs minējāt, tad tieši uz nākamo periodu mēs vairāk skatāmies, kā pievērst uzmanību lietderības jeb snieguma aspektiem. Proti, cik labi valsts pārvalde strādā, vai tā sasniedz efektu ar savu rīcību, un arī cik ekonomiski un produktīvi tā strādā. Proti, vai tie līdzekļi, kas tiek izlietoti, vai nevarētu izlietot viņus mazāk, bet vai arī varētu sasniegt lielāku un labāku rezultātu ar tiem pašiem līdzekļiem, kas ir šobrīd. Ar ko tas atšķiras? Jaunā stratēģija no līdzinājiem vispār pēc definīcijas valsts kontrolas darbu un uzdevumiem, jo man šķiet, ka tieši par lietderību tomēr arī liela daļa jūsu darba arī pēc būtības, bet ne? Jā, līdzinājā stratēģija bija arī ļoti laba tādā ziņā, kad lielāks fokus tika likts tiešām arī uz lietderības un atbilstības jautājumiem, bet vairāk izteikt uz atbilstības, proti, vai valsts pārvalde rīkojās pareizi. Savukārt, ja lietderības un snieguma aspekti ir to, ja mēs daram pareizās lietas. Un līdz ar to jaunajā stratēģijas periodā mēs skatāmies, kā sabalansēt šos te atbilstības jautājumus ar lietderības aspektiem, tā, lai tie vienlīdz nozīmīgi tiktu vērtēti un izskatīti. Lietderība ir, protams, ļoti svarīga, lai pēc iespējas labāku rezultātu varētu panākt ar optimāliem līdzekļiem. Bet kā tad valsts kontrole izmanto? Izvērtēs lietderīgi vai neliederīgi ir tērēts? Jo, piemēram, nesen pēc šīs te revīzijas par pētniecību par augstāko izglītību, ļoti plaša kritika bija tieši no akadēmiskajām aprindām ar pārmetumiem. Piedodiet, ka valsts kontrole nesaprot, kāda ir akadēmiskā dzīve. Jā, šī bija vairāk atbilstības revīzija, protams, mēs vērtējām procesu, kādā veidā nauda tiek piešķirta, kādā veidā tiek izvērtēti projekti, un tur mēs konstatējām tieši šīs atbilstības problēmas, ka viņi netiek piešķirti atbilstoši tām prioritātēm, vai tās prioritātes ir pārāk daudz, kā arī bija dažādi procesāli jautājumi. Tā šis ir tāds labs raksturojums revīzijai, kas ir atbilstības revīzija un lietderības aspekti tik daudz netikt vērtēti, proti kāds rezultāts tiek sasniegts ar šiem zinātniskiem pētījumiem. Tā jau būtu lietderības revīzija, mēs vērtētu tiešām kāds rezultāts šīs naudas izlietojumam. Un šī bija tā revīzija, kur tas netika vērtēts, bet apzināti, jo fokus bija uz atbilstību. Jā, bet jautājums ir par to, kā jūs izvērtēsiet, ir lietderīgi rezultāts sasniegt vai nav? Mēs varam novērtēt to, kāds ir šis ekonomiskais efekts, proti mēs varam skatīties, tātad, kādu naudu mēs esam ieguldījuši attiecīgajos projektos, kādi ir atdevi bijuši šiem projektiem. Mēs varam veikt salīdzinošos pētījumus, jo tas, kas ir jaunajā stratēģijā arī iekšā, mēs daudz vairāk vēlamies izmantot starptautiskos salīdzinājumus. Mēs ļoti labi zinām, kā Latvijas sokas dažādos reitingos, līdz ar to arī vērtējot revīzijas, kurās jomās veikt revīzijas, mēs skatīsimies, kur mēs kā valsts šobrīd varbūt nesasniedzam tos rezultātus tik labus, kā gribētos, un attiecīgi pievērsties varbūt šīm jomām, lai ar valsts kontrolas atzinumiem, valsts kontrolas secinājumiem un ieteikumiem mēs varētu šajos reitingos kāpt un būt labāki starptautiskā salīdzinājuma arī. Noteikti gan atbilstības, gan lietderības revīzijās ir būtiski, vai kaut kas pēc tam mainās. Cik lielā mērā ieklausās padomos, ieteikumus ievieš dzīvē arī revidētās iestādes. Kā jūs teiktu, vai vērojuma ieklausīšanās arī pagājušā gada laikā ir bijusi lielāka, tā kā uz pozitīvo pusi vērsta tieši tajā, ko valsts kontrole saka, kā kritizē un to rosinājumu nevis apstrīdēšana, bet ņemšana vērā? Kopumā tie rezultāti ir ļoti labi. Vairāk kā 90%, aptuveni 93% ieteikumi tiek ieviesti. Tā viena no problēmām, ar kur mēs saskaramies ik pa laikam, ir, ka viņi varbūt netiek ieviesti pietiekami ātri. Mēs diezgan labi atceramies robežu stāstu. Valsts kontrolas ziņojums bija pirms vairāk kā 2 gadiem. Ieteikumi aktīvi tika ieviesti pagājušā gada vasarā, ņemot vērā to krīzi, kas izveidojās uz Latvijas-Baltkrievijas robežu. Tā kā ir noteikti labi tas, ka ieteikumi tiek ieviesti, dažkārt tas temps nav pietiekams. Tāpat mums ir lielais ieteikums saimnieciskā gada pārskata revīzijas ietvarā par uzkrāšanas principu ieviešanu valsts ieņēmuma dienestā, kur ieteikums nav ieviests jau 15 gadus. Šobrīd jau ir tuvu ieviešanai, bet atkal viens ieteikums, kas ļoti ilgi pastāvīgi netiek saulēcīgi ieviests. Līdz ar to arī jaunā stratēģijā mēs esam šim pievērsuši uzmanību, un viens no mērķiem ir
panākt, ka ieteikumi tiek ieviesti jau sākotnējā termiņā. Tad ir sākotnējais termiņš, tad ir iespēja viņu pagarināt, bet tas mūsu mērķis ir, lai viņš tiktu ieviests jau sākotnējā termiņā tādā veidā, tas rezultāts, ko mēs gribam sasniegt ar savām revīzijām, tiek sasniegts ātrāk, nevis vēlāk. Es saprotu, ka te būtisks arī viens jauns rīks, vai ne, par to, lai varētu līdzi sekot šo ieteikumu ieviešanas gaitai, ne tikai pati uzraugošā institūcija vai paši ieviesēji, bet arī sabiedrība no malas, vai ne? Tas... Jā, ik viens iedzīvotājs var iet valsts kontrolas mājaslapā un atrast šo te rīku, kur var atrast ieteikumu platformā var redzēt pilnīgi visus ieteikumus, kas ir sniegti attiecīgi revidējamām vienībām un var redzēt arī to statusu, tātad vai viņš ir ieviests, nav ieviests, vai viņš ir kavēts. Tas tāds papildu sabiedrības spiedienu, tādu kontroli arī varētu viest, kad cilvēki paskatās, tik maz ir ieviesuši un tad attiecīgi revidējamais dabū un impulsus vēl no citām pusēm par to. Ej, mīļie. Jā, pilnīgi noteikti sabiedrība var apskatīties gan visas revīzijas, kas ir veikts, gan to ieteikumu ieviešanas statusu, un mēs arī plānojam to rīku papildināt, lai tur būtu ne tikai tāda statistiska informācija, šobrīd viņam vairāk ir statistikas, bet arī kvalitīva, lai varētu viegli orientēties, atrast arī šo informāciju, par ko šī revīzija bija, kāda bija ieteikuma un secinājuma. Vai pērn veicot revīzijas, valsts kontrole ir konstatējusi arī kādus tik nopietnus iespējams pārkāpumus, ka ir vērsusies tiesību sargājošās iestādēs? Jā, mēs katru gadu konstatējam šādu veidu pārkāpumus, ziņojam par kriminālu procesiem un ir vairāk kriminālu procesu, kas jau ir arī uzsākti pagājušā gadā. Tā kā, cik tie ir? Ja nemaldos, tie ir 9 kriminālu procesi. Vai varat iezīmēt par ko? Ir ļoti dažādi kriminālu procesi parasti par to, ka gan naudas līdzekļu nepareiz izlietošana, lēmumu pieņemšana un tam līdzi. Par kurām iestādēm ir runa? Par pagājušo gadu šobrīd nepateikšu no galvas. Man nav... Nevienu? Nu, tā ļoti liela krimināla procesa pagājušajā gadā nav uzsākta. Mums ir vairāk liela krimināla procesa, kas ir no iepriekšējiem gadiem, proti tāpat robežsardze, ja mēs atceramies. Tur ir liela krimināla procesa šobrīd stadijā, manuprāt, ja nevaldos 6 krimināla procesa pie dažādām amatpersonām robežsardzes struktūrās. Nu, lūk, runājam jau par jauno valsts kontrolas darbības stratēģiju, tad gan par liederības sniegumiem, gan arī par rezultātiem, bet kā ar pašām revīzijām, kas jau ir iesāktas un kurām vajadzētu tapt pabeigtām drīzumā, nu, teiksim, šī gada ietvarā. Vai ir kas ir tas skaļākais, ko mēs dzirdēsim būtisks, šogad? Ko ir vērts pieminēt, jā. Jā, nu šobrīd mums ir aktīvas revīzijas tādos lielos saimnieciskos jautājumos. Mēs revidējam valsts nekustamo īpašumu darbību, proti, kā valsts apsaimnieko nekustamos īpašumus, un ja mēs atceramies pagājušajā gadā bija arī vairākas revīzijas šajā jautājumā, gan attiecībā uz Rīgas domas nekustamiem īpašumiem, gan zemkopības ministrijas. Un šobrīd mēs tā veicam tādu faktiski lielāko revīziju kopumā par valsts nekustamiem īpašumiem. Tāpat kā nozīmīga revīzija Covid kontekstā ir tā, ka mēs veicam revīziju par civilu aizsardzību un katastrofu pārvaldību, tieši arī ar fokusu un skatu par to, kā ir veicies ar Covid pārvaldības jautājumiem un krīzes risināšanu. Tā ka šī, manuprāt, ir tāda nozīmīga revīzija, lai mēs varētu izdarīt secinājumus par to, kā mums ir veicies šajā krīzē un ko būtu jāpilnveido jāuzlabo tajā sistēmā, lai nākamās krīzes, vienalga, vai tā būtu pandēmija vai cita veida krīzes, mēs spētu risināt sekmīgāk un labāk. Kad ir plānots pabeigt revīziju par valsts nekustamajiem īpašumiem? Tā tuvojas jau noslēgumam, tā ka tuvāko mēnešu laikā būs arī rezultāti. Nu, ko?